Vai tevi interesē humanitārā zinātnes? Vēlies apgūt valodas, vēsturi, filozofiju vai reliģiju pētniecību? Šodien došos uz trim Latvijas universitātes fakultātēm, kas sevi ietver humanitāro zinātņu jomu. Dodamies! Esmu nonācis pie Latvijas universitātes humanitāro zinātņu fakultātes durvīm. Man pašam studijas šajā fakultātē ir saistījušās ar svešvalodu apgūšanu. Bet vai tā tas ir? Došos pie studentiem, lai noskaidrotu, kādas studiju programmas ir šeit. Man rītīgi patīk jūsu pagalms un man liekas, ka jums ir baigais plus tādā ziņā, ka jūs to pagalmu neesat pārvērtuši par tādu milzīgu autoplaci. Un es domāju, ka jūs jau te varat rīkot rītīgākās, foršākās zaļuma balles, vai ne? Jā. Bet kaut ko pastāstiet man tuvāk par savu fakultāti. Es pats personīgi studēju baltu filoloģiju, bet ir iespējams šajā fakultātē pēc vidusskolas absolvēšanas studēt 10 studiju programmās. Ir iespējams izvēlēties, nu, Latvijā jau populāras studiju programmas kā angļu valoda, krievu valoda, vācu valoda, arī franču valoda. Angļu valoda ir iespējams studēt ne tikai kā tīra angļu filoloģija, bet arī kā moderno valodu un biznesa studijas. Angļu valoda īpaši šajā moderno valodu un biznesa studijās piedāvā Norvēģijas valodas modulu šī gadā. Tāpat ir iespējams tāda oriģinālākas un daudz retāk Latvijā sastopamas studiju programmas kā japāņu valoda un ķīniešu valoda, tas ir Āzijas studiju programmā, ir iespējams mācīties somu-ugru valodas, kas ir somu un igoņu valodas, kas ir vienīgā studiju programma Latvijā, kas to piedāvā šī fakultātē. Un ir iespējams mācīties arī ne tikai valodas, bet arī tādas priekšmetas kā antropoloģija un literatūra. Vau, wow, nu man gan liekas, tas ir ritīgi aizraujoši, bet kāda ir tā pati studiju norise? Studijas ir dinamiskas un interesantas. Es pats studēju kultūras un sociālo antropoloģiju, un mums ir daudz dažādas praktiskās nodarbības. Tāpat kā valodniekiem, mēs veicam praktiskās runas un rakstīšanas nodarbības. Tas nostiprina arī mūsu praktiskās zināšanas un palīdz izprast dažādas starpkultūra attiecības. Mēs tāpat arī aktīvi piedalāmies apmaiņas studiju programmās, un ne tikai mēs dodamies uz ārzemēm, bet ļoti daudz ārzemju studenti izvēlas braukt pie mums, tāpēc šeit bieži vien ir tāda multikulturāla sabiedrība. Amand, kāpēc tieši topošiem studentiem tu ieteiktu apgūt svešvalodas Latvijas universitātē? Tāpēc, ka mūsu fakultātē humanitārās zinātnes var iemācīties pašos pamatos. Arī ārzemju studenti, kas brauc pie mums, palīdz mums praktizēt mūsu zināšanas. Ārvalstu pasniedzēji, gan ārvalstu, gan mūsu pašu pasniedzēji ir lieli praktiķi. Mēs iemācāmies kultūras, iemācāmies saskatīt atšķirības. Arī citās valstīs mēs jūtamies droši. Vai vēlies studēt teoloģiju un reliģijas zinātni? Tad tev jādodās ir uz Latvijas universitātes teoloģijas fakultāti, kur atrodas Latvijas universitātes galvenajā ēkā. Dodamies! Čau, man prieks, ka tu man jau gaidi. Gribu tev jautāt, vai var pastāstīt man kaut ko tuvāk par studijām jūsu fakultātē, un vai tiešām šeit mācības izvēlās tikai topošie mācītāji? Jā, patiešām tas ir viens no biežāk dzirdētajiem mītiem par Latvijas universitātes teoloģijas fakultāti, ka mēs šeit sagatavojam mācītājus. Bet tas tā absolūti nav patiesībā, jo katrs cilvēks, kurš atnāk studēt reliģiju un teoloģiju zinātni, atrod savu piepildījumu šeit. Pēc savas personīgās pieredzes es varu teikt, ka teoloģijas fakultāte man ir devusi unikālu iespēju iegūt unikālu izglītību. Ja es tā varētu salīdzināt ar citām fakultātēm, es domāju, ka mēs esam ļoti īpaši, jo studenti apgūst kritisko domāšanu. Kritiski domāt, tas būtībā tas nozīmē tikai vienu lietu – nepieņemt to, kas ir apkārt. Par patiesību, par pareizu, par labu esam, bet vienmēr mēģināt paskatīties no otras monētas puses. Apgriežot šo monētu uz otru pusi, mums ir iespēja kritiski izvērtējot Bībeles tekstus, saredzēt kādas citas jaunas lietas, varbūt, kuras cilvēki ikdienā nesaredz. Tāpat arī mēs izpētam ne tikai kristīgo tradīciju, bet arī pārējās pasaules reliģijas, un tas dod plašāku skatu uz lietām, uz procesiem, kultūras, kādēļ cilvēki šajā un konkrētā valstī rīkojās tā un savādāk, ar ko viņa domāšana atšķiras no mūsu domāšanas, kādēļ mēs esam savādāk patiesībā. Un tas paver, tas tavs izpratnes spējas par cilvēkiem, par dzīvi, par lietām,
padara tikai daudzveidīgāks un, es domāju, liederīgāks. Paldies par to, ka pastāstīji, kas notiek jūsu fakultātē. Nu, tagad es gan došos tālāk. Paldies tev. Čau! Pašlaik atrodos pašā Vecrīgas sirdī, kur esmu saticis divus studentus no Latvijas Universitātes vēstures un filozofijas fakultātes – Zani un Valteru. Zani, paskaidro man, kāpēc mēs tiekamies tieši šeit? Mēs šobrīd atrodamies vēsturisku pārmaiņu priekšā, jo no septembra mūsu fakultāte pārvāc ārpus Vecrīgas, un mēs cenšamies noķert pēdējos mirkļus Vecrīgā. Zani, pastāsti, ko jūs apgūstat Latvijas Universitātes vēstures un filozofijas fakultātē, un ko tu pati studē? Mūsu fakultātē ir pieejams divu veidu studiju programmas. Tie ir tātad filozofi un vēsturnieki. Es attiecīgi studēju vēsturi. Es izvēlējos studēt vēsturi, tāpēc, ka tas tiešām maina uztveri. Tas ir kaut vai elementāri ikdienā. Ejot uz kīno vai uz teātri izrādēm par vēsturiskām tēmām, vienmēr gribas noskaidrot, cik vēsturiski patiesi tas bija, cik vēsturiski patiesi bija tie notikumi, kas tur atspoguļot, un vēsturiskās personības. Līdz ar to tas ļoti iemāca kritisko domāšanu, analītiskās spējas attīsta un liek par visu šaubīties, kad it kā liek ka šaubas ir slikti, bet patiesībā tas tieši attīsta tavu domāšanu. Un kāds tad ir īsti jūsu studiju process? Mums ir ikdienā lekcijas, semināri, bet runājot tiešām ārpus fakultātes, tad mums ir šie izbraucieni. Man kā vispārīgās vēstures pārstāvim, mums šie izbraucieni ir kā ekskursijas. Savukārt arheologiem, kas ir cits novirziens, viņiem ir arī šādas prakses iespējas. Viņi tātad dodas uz šiem arheoloģiskiem izrakumiem. Tad vairākas nedēļas pavada Pilskalnos, tur atrod dažādas interesantas vēsturiskas lietas. Valter, pastāst man kaut ko vairāk par filozofiem. Tās, manuprāt, ir ļoti interesants un aizraujošas studijas, bet ko tās sevi ietver? Īs un kodolīgi filozofijas studijas nozīmē to, ka ir jālas daudz grāmatas un daudz tekstu. Un visu tā rezultātā mēs apskatām visu cilvēks domas attīstības vēsturi no antīkiem laikiem, kad cilvēks sāk domāt un spriest pa lietām, līdz mūsdienām. Attiecībā par to, ko var darīt pēc tam, ir četri virzieni. Viens ir akadēmiskais, otrs virziens, kur liela daļa filozofa aiziet, ir žurnālistika, publicistika. Trešais virziens, kur daudz filozofa aiziet, ir mediji. Un ceturtais virziens ir tas, kā filozofi turpina darboties atkarībā no tā, kā katram ir tie individuālai talanti un vēlmes, jo filozofijas bakalaurs vienkārši ļoti laba, plaša humanitāra izglītība. Mans šodienas piedzīvojums nu ir galā. Diena pat tiešām bija aizraujoša. Izvēlies un izvērtē, varbūt humanitārās zinātnes ir domātas tieši tev.